Jēkabs Janševskis, Dzimtene, romāns dzīves ainās, lasa Jānis Abols. Pirmā daļa – kalpi, saimnieki, kungi. 23. nodaļa. Pēc uzvaras. Kā labs skrodes spruksts aizlaižas uz citurieni, nepabeidzis iesāktu darbu, ko viņš par savu aizlaišanos stāsta citiem? Kā labi biezuma bozumu, kas ir galvenais vainīgais, visi žēlo, bet kūlas zaķi un viņa brāli, kas mazvainīgi, neviens nežēlo. Kā labi kūlas zaķis ar savu brāli negrib iet cietumā. Prieks par policijas piekaušanu un aizdzīšanu, un ka nebija izdevusies zemļa izlikšana no mājām, bija liels. Dažas dienas tik labi leišos, kā arī kursā, gandrīz ne par ko citu nerunāja, kā tikai par zemļu karu. Kā šo notikumu tagad sauca, kur ar vienu vienīgu triecienu visa policija bija notriekta gar zemi un padarīta par cīņas nespējīgu. Skroderis Spruksts šo zemļu lauka laidarā izcīnīto cīņu pret tautas apspiedējiem ņēmās pielīdzināt vēsturiskajām leišu latviešu kaujām pie Durbes ezera un Saļģīras, kur vācu kultūrneši dabajuši abas reizes tādus smagus triecienus, ka jutuši to vēl ilgu laiku pēc tam. Ar sevišķu patikšanu zemļu karš visos sīkumos tika pārunāts Cīrulenes darbinieku pulkā, pie tam ne mazumu cildinot biezuma bozumu, kā visa šī notikuma īsto varoni. Lai gan viņš pats kā ar vienu, tā arī šoreiz uz visām runām, ko par sevi dzirdēja, atbildēja ar klusu ciešanu, tikai bieži nostargdams un šad tad pabailīgi palūkodamies visapkārt. Par viņa varonīgo darbu nepriecājās vienīgi Knēveļa Didžis. Vismaz viņam neradās neviena apbrīnošanas vārda biezuma bozuma varonībai, un kad citi darbinieki ņēmās ar šī notikuma pārrunāšanu, tad viņš vai nu klusēja vai atkal mēdza valodu griezt uz kādu citu pusi, gan ne vārdu nebilzdams pret sava darba biedra un sancenša iegūto slavu, bet tomēr it kā klus izrādīdams pret to savu nepatikšanu. Tikai, kad runa ienāca par to, ko darīt, ja arī kalpi paši pazaudētu savu prāvu un viņas gribētu izlikt no mājām, Didžis cieši noteica, ka viņš ar labu prātu ārā neietu un dotu kursas policijai tādu pats smēlienu, kādu biezuma bozums devis leišu policijai. Nebija tomēr pagājušas vēl ne divi nedēļas pēc notikuma pie zemļiem, kad viss prieks par iegūto uzvaru uzreiz izgaisa, un gandrīz neviens negribēja vairs nekā ne runāt, ne dzirdēt par zemļu karu. Un ja kur kāds par to ierunājās, tad visi griezās nost vai citādi, kā centās izvairīties no jebkuras sarunas šajā lietā. Bija kļuvis zināms, ka policija pēdējā laikā, ierodoties pa naktīm gluži negaidot vienās otrās mājās, kur tad visā klusumā apcietinot un aizvedot sev līdzi tos iedzīvotājus, kas pie zemļiem pretojušies policijai. Tā kā policijas desmitnieki visi bija paši cilvēki, tad policijai leišu daļā nenācās grūti uzzināt daļu vainīgo. Dzirdēja, ka tādā kārtā apcietināti un aizvesti telšos cietumā jau savi pāra desmit vai vairāk cilvēku. Daudzi pat tādi, kas nemaz nekā nesot policijai pretojušies, tikai tāpat bijuši tur ieradušies paskatīties. No dažām mājām aizvesti gandrīz visi vīriešu kārtas cilvēki, lai gan pat laban bija pats stiprākais kuļams laiks. Kursā briesmas gan nebija tik lielas, jo visus kursiniekus, kas minētā dienā zemļos bijuši, leišu desmitnieki nepazina, bet kurus pazinuši un uzdevuši policijai, to nevarēja zināt, un tātad droši nejutās neviens notikuma dalībnieks. Dzirdēja arī jau, ka kādā kaimiņa pagastā kursas daļā leišu policija kādu nakti iebraukusi divi mājās, no vienām aizvesdama saimnieka abus dēlus, bet otrās nevienu nedabūjis rokā tikai tādēļ, ka taisni tanī naktī saimnieks ar visiem puišiem bijis izbraucis ceļā, aizvesdams jaunieku to labību Liepājā. Sadzirdot tādas vēstis, visus, kas kaut kā jutās vainīgi, vai arī, kas nemaz nebija vainīgi un visā notikumā bija tikai gluži mierīgi noskatījušies, pārņēma rūpes un izbailes. Skroderis Spruksts un viņa amata puises Pimberis arī nejutās ciruļniekos vairs droši, lai gan ar darbiem pašā karā dalību nebija ņēmuši. Pimberis apzinājās, ka citus bija skubinājis uz abruņošanos ar mietiem un riķiem un policijas piekaušanu, un kad policija bija notriekta gar zemi un sievietes metās ievainotiem virsū, tad viņš tām bija uzkliedzis, lai nu tik ravējotiem matus un bārzdas nost, kluži tāpat kā ušņas un sūrenes no miežiem un liniem tīrumā, vai slūģi no dobēm ārā. Šis pārgalvīgais kliedziens viņam tagad sevišķi smagi gulēja uz sirds.
Viņa meistaram nopietnas rūpes atkal darīja politiski patriotiskā runā, ko pēc laimīgās uzvaras bija sacījis pacelātā valstī un ar tādu sajūsmu visu dumpinieku priekšā. Ka viņa zemļu karā būtu palikuši no leišiem nepamanīti vai nepazīti, to viņa nedz viens nedz otrs paši neticēja. Viņa gluži labi nojausa, ka leišu desmitnieki viņus jau pa gabalu ieraudzīdami būs pazinuši. Paši viņa apzinājās, ka leišos viņi ir tādā mērā pazīstami, kā laikam neviens cits kursinieks visā apkārtnē, jo abi bija visai daudz pa leišiem un ar leišiem aizījušies, gan iedami peiļos un pie citiem leišu saimniekiem šūt, gan miestā ar leišu saimnieku dēliem sadzerdami brālības un triekdami ar citiem par leišu latviešu vēsturisko pagātni un par abu brāļu tautu tuvināšanos un savienošanos nākotnē, gan iedami leišos uz ballēm, gan atkal leišu meitas vēzdami kursā uz ballēm. Tagad viņi abi klusumā nolādēja šo leišu būšanu ar visām viņa meitām, vēsturisko pagātni un citām tādām lietām, par kurām līdz šim bija tik skaļi triekuši. Vēlēdamies, nu kaut tik varētu dzīvot mierīgi uz vietas un bez rūpēm, gluži tāpat kā Pilava Ans un citi skrodari, kuri tagad droši un mierīgi sēd uz galda un raujies ar šūšanu svilpodami un traulinādami, bet šiem abiem jāsvīst baiļu sviedros. Meistars līdz ar palīgu, tad arī nozuda, gluži negaidot atsādami silarājos, kur pat laban bija apmetušies uz šūšanu, pat pusšūtas drēbes nepabeigtas. Izskaidrojami savu piepiešu aiziešanu ar to, ka dabajuši steidzīgu uzaicinājumu skrundeniekos, kur kādam saimniekdēlam esot tūliņ jāšuja kāzu uzvalks, jo kāzas tiekot steigtas ar vislielāko skubu. Lieta esot tāda, ka minētais saimnieka dēls sadzīvojas ar pašu māju meitu, bet viņa vecāki bijuši visu laiku pretīm dēla precībām ar kalponi, teikdamies labāk dot maizi kalponis bērnam nekā ņemt kalponi par savu vedaklu. Beidzot tomēr devuši atļauju, bet nu lietas esot jau tik tālu, ka drīzumā gaidāmas kristības. Tamdēļ tad arī kāzas nu steidzamas pa galvu pa kaklu. Tādos apstākļos silarājiem, tad arī gribot negribot bija jāpiekāpies un jālaiž skroderus darbu nepabeigušas projām. Lai gan jaunais silarājs varen būtu vēlējies dabūt uz spranču tirgu jauno tumšo muciņas uzvalku gatavu. Kādam nulūkam māte vislielākajā lauku darbu laikā, uz dēla uzstāšanu bija steigtin steigusi un noaudusi dažas sienas vadmalas, kuru tēvs ar visu klibu kāju vēl aizpagājušajā nedēļā bija savēlis. Bet nu neko darīt, tirgus greznībai jāpiekāpjas pret kāzu godu, sevišķi vēl jā kristības jau visā tūmā. Pārāk lielā steigā skruderi bija aizlaidušies, pat savu šujmašīnu nepaņemdami līdza, mainiekiem tikai pasacīdami, ka tanīs skrundenieku mājās, kur viņi aicināti šūt, rašoties šujmašīna jau priekšā, jo to māju saimniekam kāds radnieks bijis skruderis un tas pēr nomirst, atsādams savu mašīnu minētam saimniekam, jo bijis tam parādā. Skruderis tāstījumam par skrundenieku steidzamām kāzām un atstāto šujmašīnu no pirmā gala viens otrs varbūt arī noticēja, bet kad pēc dažām dienām trīs kalpu sievas, kas bija Liepājā aizvedušas kaļķus, pārbraukušas stāstīja, ka skroderus redzējušas pilsētā pa ielu lierējam, tad visi tūliņi saprata, uz kādām kāzām skroderi devušies un kādēļ to darījuši ar tādu steigu. Sievas arī stāstīja, ka skroderi pirms negribējuši ar tām tikties un izlikušies it kā nemaz šīs neredzētu, tikat šīs aizteigušās taisni par spīti tiem tieši priekšā, tad gan esot piestājušies un parunājušies, pavaicādami, kā pa mājām klājoties, un ko Bramanīšu Pēteris, Penkuļa Anlīze, Mešsargs un citi pazīstami darot. Uz pavaicājumu, kas viņiem īsti par darīšanām pilsētā, tie atteikuši, ka iebraukuši saimnieka dēlam līdzi pirkt drēbi kāzu uzvalkam, jo lai gan gājēji bērnu precot, tomēr tēvs tagad naudu dodot un tā kā varot brūrgāna drēbes šūt no pirktas drēbes. To nu tik labi pašas kalpu sievas, kā arī visi citi, kam par to stāstīja, saprata par izdomātiem niekiem, gluži labi zinot, ka skrundeniekos tos laikus neviens saimnieka dēls vēl nepirka drēbes pilsētā, bet visi nēsāja pašaustas pelēkas varmalas svārkus vai muciņas, bet bagātāko saimnieku dēli kāzās un citos godos lepojās ar pašaustas zilas varmalas gariem svārkiem ar baltām pogām. Bez tam, ja minētais saimnieka dēls arī patiesi būtu braucis pirkt drēbi pilsētā, kamdēļ gan abiem skroderiem bija jābrauc līdz, pilnīgi būtu pieticis ar vienu vien. Skroderu bleņošanos tomēr neviens tiem neņēma ļaunā, visi būdami tanīs ieskatos, ka katrs taču ir cilvēks un katram pašam sava āda jāsargā.
Par skroderu uzturēšanos Liepājā tad arī atklāti neko daudz nerunāja, tikai šur tur paklusām viens otram to pastāstīja, kā jau zinām noslēpumu. Bez skroderiem nozveda no cīruļniekiem arī daži saimnieku dēli, tāpat aizlaizdamies pa lielākai daļai Liepājā, līdzi ņemdami katras paprāvu maizes un pavalga kuli, lai pie radiem vai pazīstamiem varētu uzturēties kādas pār nedēļas, kamēr zemļu karš būs daudz maz aizmirsts un viņa sekas nebūs vairs tik bīstamas. Tikai gājēji puišiem nekur nebija iespējams pazust. Tiem bija jāstrādā pa vecam tanīs pašās mājās, kur līdz šim, un ik viens, kas kaut kādi apzinājās vainīgs, nejūtās drošs, jo pa to starpu bija dzirdēti gadījumi, kur arī no cīruļniekiem pāris puišu bija pa naktīm aizvesti projām. Vainīgie tad arī naktīm negulēja vairs istabā, bet meklēja sev guļas vietu kaut kādā noslēptuvē. Rījā, uz klēts augšas, uz laidariem aiz siena panta vai kur citur. Pat meitās baidījās iet, kāds paradums atklāti gan bija stingri noliekts, bet slepenībā tomēr tapa vēl piekopts. To puišu draudzenēm, kuri nejutās droši un nedrīkstēja pa naktīm staigāt apkārt, vajadzēja nu klētīs, pelodēs un gubeņos gulēt vienām pašām vai pagaidām meklēt sev citus draugus. Vairāk par visiem citiem laikam bija nobažījies biezuma bozums. Zinādamies par galveno vainīgo, viņš tomēr nekur nevarēja nedz aizbēgt, nedz noslēpties, arī naktīm ne. Pāris naktis viņš gan pavadīja ārpus mājas, aizvezdams audzēknī zirgu un tur pārgulēdams, tomēr gluži labi saprastams, ka vasaras beigās vai rudenī nav parasts iet pieguļā, jo to dara tikai pavasariem. Viņš jūtās piespiests no pieguļām pavisam atsacīties. Bet iet gulēt rījā vai slēpties, kur uz laidara vai klēts augšas, kā to puiši darīja, viņš arī nevarēja. Jo ko te teiktu citi, kad laulāts vīrs neguļ pie sievas, bet noblankstās, šur turīt kā kāds jauns puises? Tā biezuma bozumam neatlika nekas cits, kā vakar no vakara likties mierīgi sievai blakus laulības gultā iekšā un ar nemierīgu sirdi gulēt tur, pa lielākai daļai nomodā vai pusmiegā, līdz rītam, gaidot un klausoties, vai tik, kas nebrauc vai neiejai sētā. Tik līdz ierējās suns, biezuma bozums katreiz spēja uztrūkās, un ar strauju pukstošu sirdi un paceltu galvu klausījās, kas būs tālāk. Savus darbus viņš dienām gan strādāja parastā kārtā un apzinīgi, varbūt pat vēl stiprāki nekā līdz šim, pūlēdamies savu iekšķīgo nemieru apklusināt un aizmirst darba grūtumā. Tomēr darbu viņš darīja bez parastā prieka un brašumā. Viņa iecienīto izsaucienu no brālīti balto, ko viņš aizvien mēdza lietot gan apbrīnošanas gadījumos, gan stājoties pie kāda sevišķi grūta darba, šīs dienās nemāz nedabūja no viņa dzirdēt. Visi tagad izvairījās kaut ko atklāt runāt par zemļa kara dalībniekiem, nevēlēdamies grūst cilvēkus nelaimē. Laikam tikai ar šādu izturēšanos arī izskaidrojams, ka nevien daudzi šādi tādi šī kara dalībnieki, bet arī pats viņa galvenais varonis palika vēl ar vien neuzzināts un netraucēts. Vienīgi pret diviem kara dalībniekiem cīruļnieki izturējās savādāk nekā pret visiem citiem. Nebūt nepūlēdamies slēpt viņu vainu, bet pilnā mutē runādami par viņu dalības ņemšanu nelikumīgajā karā. Šie divi cilvēki bija Kūlas Zaķu saimnieks un viņa brālis. Kūlas Zaķis nebija pašpagasta cilvēks, bet ienācējis no pārnovada. Apņemdams pirms nedaudz gadiem nelaiķa saimnieka atraitni, viņš bija iepriecējies Kūlas Zaķos par uzkuri, tomēr saimniekam pienācīgo godu un cieņu nebija pratis iegūt cīruļnieku starpā, dilā mērā no tiem atšķirdamies savos dzīves paņēmienos un ierašās. Tā cīruļniekos bija vispār parasts svētrītiem kārtīgi skūt bārdu, glīti uzģērbties un tad braukt vai iet baznīcā, ceļā ar katru, ko kājām ejot panāks. Laipni sarunāties, bet katru pretīm nācēja sveicināt. Svētdienu pēcpusdienās atkal bija parasts vasara apstaigāt laukus, parādot tos atbraukušajiem viesiem vai atnākušiem kaimiņiem, bet nelabā laikā vai ziemā palikt katram savās mājās un lasīt grāmatu. Vārdu sakot, visi bija paraduši svētdienu svētīt tā, kā vecais mācītājs to savas draudzes locekļiem, Alleš bija licis pie sirds, sprediķodams un mācīdams par kristīgu namaturēšanu. Kūlas Zaķis turpretī vispārējām vietējām ierašām nepiegrieza nekādu vērību. Tā, piemēram, bārzdu viņš nebūtu nedzina kārtīgi katru svētrītu, bet kaut kad, kad gadījās vai iedomājās. Kārtīgi negāja un nebrauc arī baznīcā, tikai par reti šad tad. Kūlas Zaķi atradās pavisam tū dišceļam, kad citi ciruļnieki svētdienām tur brauca un gāja garām baznīcā, vai atkal no baznīcas mājup,
kad saimnieku bieži redzēja ar rugaināju ģīmi, nemazgājušos un vispār neuzkopušos un neuzģērbušos pēc svētdienas piedarības, uzmetušos uz vārtiem vai žogas klandu, saulē krēnamu un nolūkojoties uz baznīcas ļaudīm sabādi pārgudri vīpsnājam. Bet uz viņu doto dievpalīgu tikko atbildam ar sprogainās galvas paskurināšanu, neviena laipna vārda neatbildot. Vai atkal redzēja viņu zosis vai cūkas vaikājam pa tīrumu un sviežam tām ar akmeni vai šautru, tā ka zosis no niknā saimnieka bēga jau pa gabalu, gan ar kājām pleznādamās un pulēdamās tik no viņa pēc iespējas jo ātrāk un jo tālāk nost, gan celdamās spārnos un cita par citu diktāki klēgādamas, bet cūkas viediena ķertis sāpīgi iekviecās. Citreiz atkal baznīcēni iedami, gar kūlas zaķiem dzirdēja saimnieku sētā dikti rājumies ar saimnieci vai saimi. Daži teicās arī redzējuši svētdienām, kad visi baznīcā, kūlas zaķi līdz ar brāli, abus ar pinaklu vai pavadu sajozušos ar šaujam irots rokā, slapstāmies pa krūmiem un brukstalām un glūnam uz stirnām un zaķiem. To no katras, kas vien to dzirdēja, uzskatīja nevien par negoda lietu, bet arī par noziegumu. Ja vecais barons slepenu medniecību taču no sākta gala bija jau noliedzis uz visstingrāko, un neviens cīruļnieks šādu aizliegumu nevien nekad nepārkāpa, bet arī noskatījās uz katru ar nicināšanu, par kuru bija zināms, kad es nošāvis kādu zaķi un kaut tas būtu noticis arī pašu laukos vai dārzā. Bez tam kūlas zaķis kādu svētdienu miestā bija kāvies ar leišiem un viņa brālis bija gājis tam palīgā. Tas bija cīruļniekos atkal nedzirdēts notikums. Jau tie gājēji puiši, vaļinieki un kalpi, kas tirgos, krogos vai citās vietās kādreiz bija kāvušies, stāvēja pie visiem ļoti zemā cieņā. Kur nu vēl kāds saimnieks izdarījis tādu negoda darbu, un pie tam vēl jau otrs gājis palīgā. Ja jau kam gadījusies nelājamies sanākt ar savu pretinieku cīņā uz miesas spēkiem, nu tad izskaujies vai izplūcas vismaz divatā vien, taču būs mazāk negoda. Bet ja jau kāds iet otram palīgā, tad tas ir divkāršs negods, jo tad tā ir buntošanās pēc leišu parauga. Kad nu daži baznīcas ļaudis kādu svētrīt kūlas zaķi bija redzējuši vēl sētā dīrājam teļu, citi domāja, ka nebija steļš, bet stirna, tad viņš savu stāvokli cīruļnieku starpā bija galīgi samaitājis. Tie ieskatīja viņu par tīšu svētdienas sagānītāju un bezdievi, izvairīdamies no katras tuvākas satiksmes ar šādu negantnieku. Šādos apstākļos kūlas zaķis ar savu brāli tad arī tagad neatrada nekādu saudzēšanu pie ciruļniekiem, un par viņa un brāļa dalības ņemšanu zemļu karā visi runāja, ka zvanīt zvanīja. Uz stakām tad arī ilgi nebija jāgaida. Kādu dienu pie ciruļnieku tiesas nama pieturēja divziergu razole ar leiti priekšā par kučieri. Iz razoles izkāpa pristavs ar kādu pavadoni. Iegājuši pie skrīvera, tie apjautājās, kur atrodoties kūlas zaķa mājas un vai vecais barons esot mājās. No tiesas namā pristavs iebrauca muižā iepriekš aprunāties ar baronu, jo cirulenes vecā dzimtkunga svars un cieņa arī kaimiņa guberņā bija tik lieli, ka turienes iestādes, ja tām gadījās kāda darīšana ar cirulenes saimnieku vai kalpu kārtas ļaudīm, katreiz iepriekš griezās pie barona izklausīt viņa domas, kā rīkoties attiecīgā lietā. Tā arī tagad. Un sarunas iznākums šoreiz bija tas, ka pristavs tālāk nemaz nebrauca, bet grieza zirgus apkārt un važoja atpakaļ pār robežu, jo vecais barons bija solījies kūlas zaķi sūdīt pats pēc savu ieskata. Būdams liels darba cienītājs, barons negribēja ciest, ka kūlas zaķis ar tiesas izmeklēšanu, cietumā likšanu un soda ciešanu uz ilgu laiku tiktu atrauc no darba un saimniecības vadības, no kam varētu celties tas ļaunums, ka kūlas zaķis maksāšanas termiņā nespētu izdarīt muižai savas nomaksas, kūlas zaķene nāktu lūgties un būtu jāgaida, bet maksu izpalikšanu no saviem saimniekiem vecais barons necieta par visu vairāk. Tāpēc viņš lika atsaukt kūlas zaķi muižā, pasacīja tam, ka leišu policija viņu līdz ar brāli uzzinājusi par zemļu dumpja dalībniekiem un gribot ņemt viņus cieti, kur tad tiem ilgu laiku nāktos sēdēt cietumā nedēļām un mēnešiem. Bet viņam esot savu saimnieku žēlu un tādēļ viņš pristavām solījies, ka pats uzlikšot kūlas zaķim un viņa brālim kādu sodu, par ko leišu policija no savas puses viņus tad tālāk nepiemeklēšot. Tādēļ viņš no tiem uzliekot kā sodu, nosēdē 24 stundas tepat muižas cietumā.
Ja tiešo sodu labprātīgi pieņemot, tad lai kādā no tuvākām dienām ierodoties muižā to izciest, kā arī lai nosoloties uz priekšu dumpjus vairs nemeklēt un policijai nekad un nekur nepretoties. Bet ja uzlikto sodu nepieņemot, tad viņš ziņošot pristavām, lai dara ar tiem pēc likumā. Kūlas zaķis bija ar sodu mierā, pateicās baronam par viņa žēlastību, un solījās citu sestdienu pie vakara līdz ar brāli ierasties muižā, lai svētdien kā vaļas dienā nosēdētu uzliktās 24 stundas. Noteiktā sestdienā, tad arī kūlas zaķis ar savu brāli ieradās muižā, braukdami vienjūga ratos un apturēdami zirgu taisni pie iesalnīcas, kur ēkas vienā galā atradās mazs kambarītis ar dzelzs režģiem šaurajam lodziņam priekšā, un stiprām ozola durvīm ar lieliem dzelzs šāvekļiem ārpusē. Tas bija cīruļnieku cietums ierīkots sen gadus atpakaļ, kad policijas vara un pienākumi piekrita muižai. Ievedot pagastu policiju, baruns cietuma kambarīti atļāva arī turpmāk vēl lietot tiem pašiem nulūkiem, jo pagastam pašam savu cietumu telpu nebija. Arī, kad nācās vest pa etapu kādu apcietinātu cilvēku un cīruļene iegadījās gulēt nakti, tad apcietināto ievietoja uz naktsguļu šai kambarītī. Bez tam barons kambarīti izlietoja arī vēl tanīs gadījumos, kad viņš kādam no muižas saimes, kalpu kārtas vai citam kādam, viņam aizstāvošam, pats piesprieda kādreiz cietuma sodu. Šādi, tā sakot, administratīvā kārtā uzlikties sodi gan nekad nemēdz būt garāki par 12 vai 24 stundām. Tomēr šādus sodus uzlikt vecais barons mīlēja ļoti. Ar to it kā censdamies rādīt, ka policijas un tiesas funkcijas arī pēc pagastu pašvaldības ieviešanas viņam vēl atstātas. Ja kāds negribēja šādai kārtībai padoties un viņa spriedumu izpildīt, tad tādam vietā un darbs cirlenes muižā bija jāatstāj. Pēdējos gados tik labi muižas ļaudis kā arī kalpi bija gan tādā mērā labojušies, ka tiem nekādus cietuma sodus gandrīz nekad vairs nenācās piespriest, un cietuma kambarītis pastāvīgi stāvēja tukšs. Vienīgi tur glabājās kāda žurku ķeršanas mašīna, kur vecais barons pats bija izgudrojis, bet kura vainu bija tik nepilnīga vai arī tik aplami uzstādīta, ka žurkas tai priecīgas dancoja pa virsu. Tagad no kūlas zaķis ar savu brāli bija ieradušies apciemot šo jau sen no visiem atstāto un aizmirsto kambarīti. Viņa piestājās pie iesalnīcas taisni tanī brīdī, kad darbinieki un dienenieki, palaunagu paturējuši, nāca ārā, lai turpinātu savu pārtraukto darbu vasarai ievešanu pūnī. Iesalnīca atradās kāda lielāka istaba, kurā strādāja muižas remesnieks un kura darbiniekiem noderēja arī parēdamu istabu. Te arī glabājās viņa maizes kules un putras, drūneši un duidubeņi, kamēr ēkas pārējā daļa noderēja labības, bet sevišķi iesala žāvēšanai. Kūlas zaķis ar savu brāli garām ejošiem darbiniekiem un dieniniekiem nedeva labdienu, nedz arī kāpa no ratiem ārā, bet palika mierīgi tanīs sēdot un savādā pārgudrībā smīnēdami un it kā ar nicināšanu noskatīdamies garām ejošos ļaudīs. Abi brāļi bija vīri varenu augumu, varētu teikt, īsti milži, bet ar neparasti mazām galvām. Pagasta garzobja mēdza teikt, ka tie abi līdzinoties vecā barona māju pīpeji ar dižu garu cibuku, bet mazu galviņu. Ko šie paši tādi netārpīji var uz mums noskatīties tā pārgudri vīpsnādami un pat dievpalīgu nepadodami, it kā šķizdamies par mums diez kā pārāki? Tā paklibais vīrelis pusbalsī pukojās uz savādajiem atbraucējiem, rūpīgi atskatīdamies atpakaļ, lai pārliecinātos, vai ir jau diezgan tālu no aprunājumiem nost, un vai tiem viņa vārdi nav varbūt sadzirdami. Redzēdams, ka ir jau savu pār desmit soļu atstatu, viņš drošākā balsī vēl piemetināja. Tikpat ar visu savu dižo pārgudrību tik tālu un nokļuvuši, ka jālien kladā iekšā. Kas no tādiem var būt par gudrību, kas par pārgudrību? Piebiedrodamies klibā domām, teica kāds cits darbinieks. Paši tādi milza vīri kā zviedri, bet galvas maziņas. Izskatās gluži kā lielās sugas vistas, bet tādās vistu galviņās nekad nekas nav meklējis kādu gudrību. Ko līdz vīra augums un spēks, kad nav vīra prāta, piebilda Penkulis. Traka bijusi kūlas zaķene tādu ieņemdama par uzkuri un vēl brāli līdza. Ne tie viens ir dzīves kūrējs, ne otrs, noteica Miķelis. Ko joda tie uzkurs, tik nolaidīs mājas, vairāk nekā piebalsoja biezumbozums.
Par laban gadījās iet iesalnīcē garā muižas klētniekam, kurš tanīs reizās, kad vagaris nebija mājās vai bija sasirdzis, rīkoja ļaudis un pārzināja muižas saimniecību. Tā arī tagad. Vagaris bija aizbraucis baronam līdzi Jelgavā iepirkt dažas saimniecības lietas un viņa vietu izpildīja klētnieks. Ieraudzījis kūlas zaķi ar viņa brāli un zinādams, kādās vajadzībās tie atbraukuši, tas žiglis teikdamies, kā pats mēdza teikt amata darīšanās, uz acu mirkli piestājās ātri runādams, labdien, labdien, mani mīļie, it kā, kad tam būtu dota labdiena un nemaz neievērodams, kā kūlas zaķis ar savu brāli, tāpat kā darbiniekiem arī viņam, labdienu nemaz nedēva. Saņīmis nedotos veicinājumu klētnieks žigli turpināja. Jūs atbraukuši nosēdēt baronu Lielkunga piespriesto sodu, labi, labi, mani mīļie, lūdzu, sēžiet tik ārā un nāciet man līdzi iestalnīcā. Atslēgas man pat laban klāt, baronu Lielskungs aizbraukdams nodevā. Tūliņ jūs ielaidīšu kambarīti, aizslēgšu un tād līdz rītam varat atpūsties gluži mierā. Taisni šai pašā laikā rītu jūs izlaidīšu un tad varēsiet važot atpakaļ mājās. Jūs losīti likšu zirgu puisim savākt un ratus iebraukt pūnī. Ēdamākā redzu pašiem klēpis līdza, un ja pietrūks, var izlaist zirgu uz ganāmā āboliņa. Nāciet, nāciet, mani mīļie, tūliņ varēsiet savu sēdēšanas darbu sākt. Jo ātrāk sāk, jo ātrāk beidz, tā ir ar visiem darbiem, un tā arī ar sēdēšanu cietumā. Vairāk gada muižā kalpodams klētnieks bija no vecā barūna noskatījies un piesavinājies dažādus paņēmienus gan valodas, gan citādā ziņā. Un labprāt arī mīlēja šos paņēmienus izlietot sarunā ar citiem, sevišķi ar nemuižas ļaudīm, turādams tos par zemāk stāvošiem nekā muižas saimi. Kas ikdienas satikās un runāja ar baronu vai vismaz daboja to ikdienas redzēt. Viens no klētnieka visvairāk iecienītiem paņēmieniem bija vārdi mans mīļais vai mani mīļie, kurus baronas sarunā ar ļaudīm katreiz lietoja. Šoreiz klētniekam sevišķi patika šie vārdi, jo pārzinādams muižas saimniecību, viņš tagad šķita sevi vairāk vai mazāk līdzīgu baronam, un tātad it kā pilnvarots uz tādu baronisku izturēšanos. Visa šāda viņa izturēšanās pilna kundziski lepnas žēlastības un augstsirdīgas mīlestības uz kūlas zaķi un viņa brāli neatstāja tomēr nevis mazāko iespaidu, jo tie nec kāpa no ratiem ārā, nec arī, ko atteica uz viņa žēlīgi labvēlīgiem vārdiem, bet tikai savādi it kā pārgudri smīnēdami sēdēja ratos mierīgi tālāk, nekustēdamies ne no vietas. Nu, ko jūs vēl gaidat, mani mīļie, ka nekāpiet no ratiem ārā, žigli, žigli ārā un prom trobā iekšā? Ilgi gaidīt man ne ir vaļas, klētnieks steidzīgi skubināja, pūlēdamies vēl vairāk tuvināties savā izteiksmē barona valodai. Mēs ārā nekāpsim un cietumā neiesim, kūlas zaķis atteica atkal savādi pārgudri vīpsnādams un spītīgi raudzīdamies klētniekam acīs. Ko? Jūs no ratiem ārā nekāpsit un cietumā neiesit, pa daļai izbrīnījies, pa daļai saskaities, izsaucās klētnieks. Kādēļ tad jūs maz braukuši šurp, kad cietumā iet negribat, zirgam barību un sev maizes kuli viskā redzu esat ņēmuši līdza? Kādēļ tad visu to esat darījuši? Mēs gribam rādīt, kā ar varu mūs neviens nevar cietumā ielikt un tālab ar labu neiesim, spītīgi un droši atteic kūlas zaķis. Ak tā, jūs ar labu neiesit, nu, to redzēsim. Un pagriezies uz to pusi, kur no iesalnīcas iznākušie ļaudis devās pie darba, viņš uzsauca, ej, daži vīri panāciet šurp, kūlas zaķi un viņa brāli cietumā jāieliek. Tūliņ 5-6 vīri griezās atpakaļ un suļoja šurp priecīgi par tādu gadījumu, ka var dabūt kaut arī tik uz brīdi parasto un grūto ikdienišķo darbu pārmainīt pret kādu citādu nodarbošanos vai laika pakavēšanu. Sarp šurp nācējiem atradās arī Bramanīša Pēteris un Biezuma Bozums. Tagad muižas valdības un baronu Lielkunga vārdā jūs pēdējo reizi uzaicinu, kāpt uz pēdām no ratiem ārā un nākt ar labu cietumā. Ja ne, tad šitie vīri jūs kā buntauniekus ar varu turp aizvedīs un ieslodzīs timbā. Klētnieks uzsauca kūlas zaķim un ja brālim dzedrā un pacelāti gailestīgā balsī. Piedam pats paceldamies uz pirksgaliem augstāk, jo ar apcietināmo nepaklausību viņš jūtās apvainots savu tiesību izpildīšanā. Un tagad, kur vairāk vīri bija pienākuši tūmā, viņš nu gribēja nepaklausīgajiem parādīt savu varu. Kad kūlas zaķis ar savu brāli, arī pēc šādiem vārdiem nekustējās vēl no vietas, viņš atkal tiem vaicāja šoreiz vēl gailestīgāk iekaisis. Nu, vai jūs nāksit ar labu vai nē? Nē, ja grib, lai vada ar vāru, atteica kūlas zaķis ar savu brāli, gandrīz gluži reizā. Cietumā neviens neiet ar labu un arī mēs neiesim. Vīri,
Ņemiet un raujiet šos abus nepaklausīgos buntavnieks no ratiem ārā un stiepiet viņus projām cietumā iekšā. Savas varas lepnā apziņā tagad pavēlēja klētnieks. Evarts, kas arī bija atnācis šurp, bet bija kūlas zaķenei no rada puses un dažreiz bija tur ciemojies, kaut arī agrāk nelaiķi saimnieka dzīves laikā, jutās tagad nepatīkamā stāvokļa un nezināja, ko darīt. Viņš tādēļ sāka savā parastā kārtā šņaukāties, pie tam cilādams gan vienu, gan otru kāju, tomēr nevis spardams tās uz priekšu, bet miņādamies tāpat uz vietas. Turpretīm Biezumbozums, Bramanīša Pēteris un pāris citi atnākušie, iepriekš īsi atkāsējušies vai degunas nožņaukušies, kā tas viņiem bija parasts, stājoties pie kara grūtāka darba, suļoja svarīgi nopietnā gaitā ratiem klāt. Šai brīdī kūlas zaķis pagriezdamies pret nācējiem un pītā pātagas kāta tievgal aptīdams sev ap kreisās rokas plaukstu, un cietis atvedams to dūrē, uzsauca bļaurā balsī. Kas uzrīkstēsies man ķerties klāt, tam došu papīri tā, ka antiķi būs pušu. Un to teikdams, viņš pacēla pātagas kāta razgalu uz augšu un grazoja ar to Bramanīšu Pēterim un Biezumbozumam, kas bija pievirzījušies ratiem vistuvāk. Tas sabiedēti visi palika stāvot uz vietas, būdami nezināšanā, ko iesākt. Viens otrs pat atkāpās dažas soļas atpakaļ. Klētnieks sauca palīgā vēl citus darbiniekus. Tiešādu aicinājumu bija tikai gaidījuši, jo noskatīties notālēm uz to, kas notiek, vai nu pat gatavojās notikt iesalnīcas priekšā, nebija necik patīkami. Daudz jaukāki taču bija būt tur visā tūmā un vislabāk ņemt pašiem to dalību. Tādēļ arī visi, kas vēl nebija aizbraukuši uz drūvu, bet bija pratuši uzkavēties katrs pie savu braucamā zirga, kuri sabraukti pie laidara ēda tiem priekšā nomestos auzu klēpjus, devās tagad steidzīgos soļos šurp jautri savā starpā sarunādamies un priecādamies par šāda patīkama, gluži ārkārtēja gadījuma piedzīvošana. Noskatīties, kā kāda met cietumā cirlenes kalpa ļaudīm bija allaž bijis patīkami, jo redzot citu ejam šai negoda un soda vietā, varēja pats savas nevainības un pārākuma apziņā jo sevišķi labi justies, kā arī jo augsti izcelt savu godavīra spožumu, ko kalpi vispilgtāk mēdz izrādīt tādās reizās, kad tādos cietumā bedējos noskroties, kur tūmā atradās vagaris, klētnieks vai cits kāds baronam tuvāk stāvošs cilvēks, jeb vislabāk pats barons. Tad darbinieki aizvien pavadīja cietumā metamo dažādām gan asām, gan pamācības bagātām piezīmēm. Tagadējs notikums viņiem no bija īsts baudījums, patīkams un jauks vairāk nekā vienā ziņā. Pirmkārt, še viņi paši varēja ņemt tiešu dalību pie vainīgo mešanas cietumā un kopīgi izmēģināt savus spēkus pie diviem milzīgiem stipriniekiem, un otrkārt še bija darīšana ar saimnieku kārtas cilvēkiem, bet kalpa ļaudis allaž pārņēma jo patīkamas jūtas, kad kādiem no saimnieku kārtas piedarīgiem izgāja kur šā vai tā greizi. Bez tam abi apcietināmie bija vispār neieredzēti cilvēki, kuriem katrs ar vieglu sirdi tātad varēja ķerties klāt, kur pret tīm aiztikļu godīgu cilvēku un kaut tas arī būtu no saimnieku kārtas, ir tomēr tā kā pretī. Tātad darbinieki tagad saujās spļaudīdami priecīgi sarunādamies un paklus smiedamies steidzās šurp. Saradās nu pie ratiem pāri par 10 cilvēku, tomēr neviens nezināja, kā apcietināšanu īsti izdarīt, jo pa to starp arī kūlas zaķa brālis bija sarīkojies uz negantu pretošanos, paķieris no ratu krautēm kādu negaru, bet parastu dzelzes daiktu un cietinātājiem ar to grazodams viņš nikni rēca. Kas man nāks klāt, tam ar skrūvekli vilkšu tāpa acīm kuguni šķīdīs. Viņš bija tāpat kā viņa brālis sagriezies tagad sānis, muguras abi saspiesdami kopā tā, aizsargādami ratiem nevien katrs savu pusi, bet būdami droši, ka nemanot nevarēs viņiem uzbrukt arī no ratu pakaļējā gala vai priekšus. Re, nu taisni tā kā divi lāču tēviņi mežā uz malkas grēdas saslējuši muguras kopā, un tad ar malkas pagalīm ķetnās aizstāvas pret izsalkušu vilku baru, kas to saplenkuši no visām pusēm, kā to tēvu tēvi teicās savā laikā pieredzējuši. Tā kāds darbinieks zobojās neznādams, tāpat kā visi citi, ko īsti iesākt, jo saņemt no kūlas zaķa vai viņa brāļa sitienus ar pīta pātagas kāta rezgali vai skrūvas atslēgu, to neviens labprāt nevēlējās. Šai vispār iepjukuma brīdī, kur nevienam neredās padoma un kur arī krētnieks, kodie lūpas un mīņāja uz vietas, Biezuma Bozums ar viņa smagajam, neveiklajam augumam tīri neiedomājamu vieglumu un veiklumu
Gluži negaidot, žigļu nometās četrāpus un vēl jo žiglāki pašāvās zem ratiem, tad saslējās uz augšu un iekam kūlas zaķis ar savu brāli paguva sajēgt, kas īsti notiek. Rati apvērtās apkārt un viņi abi izvēlās no tiem ārā, nokrizdami viens plaudeniski, otrs čūreniski, pie kam rati tiem gan rīz uzvēlās virsū. Tomēr acimirklī tie bija jau stāvus un dakas tanākušie vīri atradās viņiem visi vienā pusē, tad abi metās beigt uz otru pusi, kur dažus stoļus atstatu atradās dīķis. Noskrējuši dīķmalē, atkal it kā iepriekš norunājuši vai viens otra domas un nodomas uzminēdami, nostājās abi blakus cieši pie ūdens, atgriezdami muguras dīķa pusē un rokās turēdami savus sitamos. Bramanīša Pēteris redzēdams tūmā ejam garām un piestājamies un lūkojamies muižas veļas mazgātāju, kur viņš pēdējā laikā turējās par savu, un laikam gribēdams izrādīt tai savu dūšu un spēku, vai arī it vienkārši iedomādamies, ka puiša cilvēkam vispār jābūt dūšīgākam un uzņēmīgākam par precētiem vīriem. Gluži negaidot, noliecās zemu un turēdams elkoņas sev ģīmim priekšā, skrēja kulazaķim klāt. Tā kā gaidāmais sitiens, lai neķertu viņam ģīmī vai galvā. Pātagas kāds arī patiesi nošņāca viņa galvai laimīgi pāri, un viņš pa sitiena apakšu likās būs kulas zaķim nu pat klāt un grābsto cieti, kad šis ar varenu kājas spērienu Bramanīšu Pēterim pa vēderu to kā nieku atspēra nost, tagad es dažus soļus atsprāga atpakaļ augšu pēdu nogāzdamies un kājas izsliedams gaisā, bet veļas mazgātā iekliedzās. Biezumbozums visas pagājušās nedēļas atrastamies zem zemļu notikumas loga, tagad redzēdams citus šī notikuma dalībniekus ieradušos uz sodu saņemšanu, bet pats līdz pat šim laikam nekādu sodu nesaņēmis, un nu vēl aicināts palīgā pie citu vainīgu apcietināšanas, jutās uzreiz kā atsvabināts no visām līdzšinajām bažām, dabūdams atpakaļ savu agrāko garastāvokli. Viņš tādēļ arī ar divkāršu sparu stājās pie nepaklausīgu apcietināšanas darba, tā censdamies barona vietniekam un citiem visiem izrādīt savu paklausību likumam un padavību valdībai un kungiem. Ratus apvērtis un abus gūstāmos no tiem izgāzis, priecīgi, pabailīgi apkārt lūkodamies un stipri nosargdams, viņš pirmo reizi pēc ilgāka laika atkal brašs iesaucās brālīti balto. Tomēr redzēdams, ka viņa apķierīgi un veikli izdarītajiem darbam nav nekāda īsta panākuma un abi apcietināmies stāv atkal kājās un pilnā cīņas gatavībā, viņš uz brīdi samulsa un kā padoma meklēdams pavērās uz klētnieku. Vai jau kādiem brīz dīķi iekšā un ar līkumu iet tiem klāt, uzbruk no mugurpuses, komandēja klētnieks. Tūliņ arī pāris vīru, kam bija basas kājas, dažas soļus no kūlas zaķa un viņa brāļa sāka brīz dīķi iekšā. Bet šie to redzēdami paši arī devās dīķi iekšā, lai uzbrucēji nevarētu tiem aizkļūt aiz muguras. Drīz tik vieni kā otri atradās dīķi jau dažas soļus no malas, kur ūdens kļuva dziļāks, un kulas zaķim un viņa brālim, kam bija zābaki kājās, sāka smelties stanīs jau iekšā. Āre, zābaki jau pilni ūdens, kāds sauca no krastmalē stāvošiem. Tomēr abi apcietināmie, sargādamies tikai no tam, lai cīnītāji neaizkļūtu tiem aiz muguras, Brīdā arvien dziļāk, nekā nebēdādami ne par zābaku piesmelšanos ar ūdeni, ne arī par svētdienas drēbju saslapšanu, kādas tiešai dienai par godu bija uzģērbušies. Briena tik briena, cik dziļi gribat, ja pašiem nav žēl zābakus un goda drēbes samaitāt, teica kāds no dīķī iebridušiem darbiniekiem. Mums kājas basas un nātne drēbes mugurā, par tām nav nekāda bēda. Tomēr kūlas zaķis ar savu brāli, negribēdami laist vajātājus sev aiz muguras, kura tiem atradās jau tīri ieblakus, brīda tik ar vien dziļāk. Drīz viņi atradās ūdenī jau līdz jostas vietai. Sacenšanās brišanā turpinājās ar vien tālāk, līdz ūdens sākas sniegties jau līdz padusēm. Abi darbinieki peldēt nemācēdami un vispār ūdenī nekad vēl tik dziļi nebijuši, baidījās tālāku brist un dusmīgi nospļaujušies griezās atpakaļ. Turpretīm kūlas zaķis ar savu brāli, būdami gara auguma cilvēki par tādu dziļumu nebūt nebijās, un pagājuši vēl dažus soļus uz priekšu palika mierīgi ūdenī stāvot un rokas lepni uz krūtīm salikuši, ņirgājās un lielījās, ka tiem nekā nevarot padarīt. Stāviet tik ūdenī stāviet, redzēs, cik ilgi jūs tur stāvēsit, vai jums drīz nepaliks augst, Nav vairs karstais vasaras laiks, ūdens jau diezgan dzests, teica kāds no malā izbridušiem, purinādams savas slapjās drēbes. Ja patīk, mēs varam še stāvēt līdz rītu šai laikā.
bet redzēs, cik ilgi jūs tur kalpu gnīdes dēdēsit malā. Tad jau sūtiet ziņu uz mājām, lai sievas nāk ar maizes starbām un putrus duidabeņiem, Kulas zaķis teica, nebēdnīgi smiedamies, un pie tam izvilkdams pīpu sevi skabatas un rīkodamies it kā uz smēķēšanu. Tomēr dūmus neredzēja uzkūpam. Ē, ūdensvīri, izbrienat pie mums malā, mēs iedosim jums ugunu uzpīpot, sauca kāds no malā stāvošiem. Jūsu brikšteļi redzams saslapuši un ar tiem uguni neiedreizīsit. Izbrieniet šurp un palūdziet klibo ērmani. Tam ir šķiltavas krams un piepe, lai tas jums patapina savus riečus, iešķiliet uguni, uzpīpojiet, un tad ejiet un stāviet, ja patīk līdz pastardienai pīļdīķī. Ko tu tur, kalpu putras duida benvāries, kad mēs tev neiešķiļam tādu uguni, ka tev abas acis izzibinās, bļauri atkliedza kulazaķi brālis. Kamēr starp ūdenī iebredušiem apcietināmiem un viņa malā stāvošiem ķērējiem notika zobošanās un mēļošanās, Bramanīša Pēteris, nevarēdams aizmirst viņam nodarīto negodu, sadomāja, ko sevišķu, kā abus stūrgalvjus vislabāk dabūt rokā. Citiem ne vārda neteikdams, viņš devās steidzīgos soļos uz labības pūņa pusi, kas atradās starp dīķu un muižas rijām, un kuram dažas durvis šodien bija izceltas, lai labāki varētu iebraukt ar lielajiem auzvazumiem. Nogājis pie pūņa, viņš divas izcelto durju puses salika kopā vien otrai blakām, nolaida savam zirgam no kakla pineklu, kā arī sadabūjis vēl dažus citus sienamos sasēja durju pusēm šķēršus cieti kopā un tad iegrūda tās no krasta ūdenī. Tad pats uzlēdz tām virsu un turēdams rokās kādu kārts gabalu saka, kā ar celtuvi stumties un airēties uz priekšu, tuvodamies kulas zaķim un viņa brālim. Šie pa to starpu... Neredzēdami sev no mugurpuses vairs nekādas vajātājas, bija iznākuši drusku atpakaļ saklākā vietā. Bramanīša Pēteris stūmās tiem turklāt. Likās tie tagad apjūka un nezināja, ko iesākt, ieraugot vajātāju tojumies arī pa ūdeni. Tomēr bēgt nebēga. Bramanīša Pēteris stūmās un airējās arvien tuvāk, un tiklīdz bija piekļuvis tik tuvu, ka varēja to skacēt jau ar savu kārti, Tad sāka tu no vietas viens ist ūdenī un šļāk tiem ūdeni uz galvām pie tam runādams. Es jums zaķu tēviņu rādīšu, redzējis, kā šiem sausamu lopiņiem šāds lietutiņš patiks. Kaus nu par niekošanos, zemturis, kas palaunāk bija ieturējis turpat uz drovas, savu vezumu tagad pābraucis pie pūņa un redzēdams tādu kņadu ap dīķi runāja tur pienākdams. Ko jūs ar tādiem netārpiem tik daudz darbojaties? Vadiet jūs nesaprotat, ka tiem tik blēņas vien prātā un ka tie to vien vēlas, lai citi tiem līdza blēņotos un paliktu par tādiem pats smējumiem, kādi ir paši? Kāda vajadzība tos ar varu gūstīt, ja paši ar labu negrib iet cietumā? Tā rasa ir gan, bet nu ir iesākts un tādēļ šis savādais joks jāpadara līdz galam, noteica klētnieks drusku apjukdams. Bramanīša Pēteris ieraudzījis pienākam zemturi, sauca tam priecīgi lepnā balsī. Ārē, zemturi, vai redzi, kādas te notiek medības? Tās ir zaķi medības dīķī. Divi zaķu tēvaiņi ieskrējuši pīļdīķi un tos nu mums vajag dabūt dzīves rokā. Tā zobodamies un lielīdamies, viņš nemaz nepamanīja, ka bija piekļuvis saviem pretniekiem visai tuvu. Kūlas zaķi saķēra durju vienu šķērsi un tos sāka kratīt un raustīt tik stipri, ka celtuves vārstījās un mētājās uz visām pusēm un arī uz augšu, uz leju, tā kā Bramanīša Pēteris tikko vairs varēja uz tās noturēties. Redzādams, ka Pēteris pretoties vairs nevar, kulazaķis ar savu brāli rāva celtuvi sev klāt. Pēteris, nu nomazdams kārti, krita ar abām rokām kulazaķim krūtīs, gribēdams to sagrābt cieti un turēt, bet šis viņu pašu sagrāba ātrāki. Arī kulazaķa brālis sagrāba to un abinu rāva to no celtuves zemē un vilku ūdeni iekšā, liekdami tam galvu uz leju un bāzdami zem ūdens. Ak, žēliņ, tie viņi noslīcinās, glābiet vīri, glābiet taču! Malā stāvēdama un vairāk kviekdama un spiegdama nekā kliekdama sauca veļas mazgātāju. Kulazaķa un ja brāļa saķeršanās ar Bramanīšu Pēteri neiznāca tiem par labu. Biezuma bozums bija to tik gaidījis, vai viņu uzmanība uz brīdi nenovērsīsies, kur uz citu pusi, lai tad nepamanīts varētu bruktiem virso. Tāds brīdis nu bija pienācis, redzēdams tos pilnā darbā ar Bramanīšu Pētera bāšanu zem ūdens, biezuma bozums devās dīķi iekšā un, kad no gūstāmi atradās jau nevisai tālu no krasta un diezgan paseklā vietā, tad viņš nedaudz acu mirkļos bija tiem klāt, Un iesaugdamies tik brālīti baltos, sagrāva taisni pašu kūlas zaķi no mugurpuses tik cieti pie čupras, ka tas uzreiz palaida Bramanīša Pēteri vaļām.
pats sākdams nelabi bļaut. Sev par nelaimi viņš parasti nesāja stipri pagarus matus, gan laikam tam dēļ, lai galva izskrītos daudz maz lielāka. Biezuma bozums viņu tad arī turēja pie matiem tik cieti, ka ne uz kādu nopietnu pretošanos nebija vairs ko domāt. Un viņš pilnīgi atradās savu pretnieka varā, kas galvu tam atpakaļ atliecis kā tramīgu meža zirgu sprungu iemauktos vaļādams un padarīdams sev paklausīgu dīdie to iz dīķa ārā, virzīdams uz ieselnīcas pusi. Pāris citu vīru tūliņ bija arī uzklopuši kulas zaķa brālim, ar kuru palīdzību bramanīšu Pēteris arī to nu vaļāja, un ar dūļņiem pa muguru tam dūlnīdams grūda un rāva to iz dīķa ārā, arī prom uz ieselnīcu. Daži vīri gribēja tagad arī biezuma bozumam iet palīgā un saturēt kūlas zaķi, jo viņš svaidījās ar rokām pa gaisu un spārdījās ar kājām, bet biezuma bozums palīgā nācējiem uzsauca, nav vajadzīgs, šķiriet tik ceļu, šo rumaku es viens vaļāju un iejāšu jāšus, kurās teliņģī gribat. Palīdziet tik to otru neprieteli pievaldīt, un jūs, klētnieks, lēdziet cietuma vaļām. Tuliņ būs abi varmākas iekšā. Klētnieks steigšus atvēra cietuma durvis, un daži vīri ar vēl lielāku steigu rāva no kambarīša ārā žurkulamatas, bet žurkas, iztraucētas savā iemītnē, sabēga tumšākos kaktos, meklēdams tur alas un izejas. Evārds iemeta cietumā no ratiem izkritušo maizes kuli, bet penkulis ienesa spanni ar akas ūdeni dzeršanai. Tiklīdz tas bija padarīts, biezuma bozums bija ar kūlas zaķi jau pie cietuma durviem klāt un iegrūda to iekšā. Bramanīšu Pēteris un daži citi pat laban vilka un stiepa grūda un rāva pa lielo istabu kūlas zaķa brāli, kurš dažādi mēģināja pretoties gan ar rokām ķerdamies pie skrūgalda un stīpraģa, gan ar kājām atspērdamies durjus, liekšņos un stumburos gan citādi. Tomēr viss tas nekā nelīdzēja, jo vīri bija tūliņ klāt, kājas un rokas atsvabinādami un līdzēdami ātrāk tikt uz priekšu, un tā kūlazeķis ar savu brāli gandrīz reizā atradās abi otrā pusē cietumas lieksnim, kur tiem durvis aiz muguras aizvērās un tam priekšā aizšāva smagus dzels šāvekļus, bet klētnieks durvis aizslēdza un atslēgu iebāza sev kabatā. Tā! No abi buntaunieki klādā, noteica tagad viens no kūlas zaķa brāļu vedējiem, sviedrus sev no pieres noslaucīdams un palūkodamies visapkārt, censdamies vēst uz sevi klētnieka uzmanību, lai tas jau par maz neievērotu to darbu, ko viņš no pats strādājis. Jā, nu ir ietimbāti, piebilda klētnieks, sviedrus sev no pieres noslaucīdams un vieglāk uzelpodams, jo, lai gan pats nebija līdzi pūlējies apcietināšanas darbā, tomēr vīrs savā gailestībā un baroniskās dusmās stāvīja uztraucies, kā dīkā stāvēdams svīdes viedrs. Kūlazeķis ar savu brāli cietumā ieslodzīti nelikās vistūliņu mierā, bet ņēmās dažādi trokšņot un trakot, gan savus cietinātājus lamādami, gan arī ar kājām sperdami durvīs. Spēriet zaķīši, cik vien jums sīles! Šādas durvis neizspersit, uzvaras priekā noteica klētnieks. Atsprāks vēl zābakiem dibeni tās pārdoties, kāds darbinieks zobojās. Numauciet labāk zābakas un tad speriet, tad jau nedarīsit paši sev postu. Ei, tu, kalpa plukkate, ko tu tur muldi? Tu, pastalniek, uzmauc labāk pastalas purnu sev uz degunā un skreita dellē par zirgu. Lamādamies rājās kūlas zaķis, uz brīdi abi ar savu brāli nostādamies durvis pārdīšanā. Ko nu zaķīt brēc, lazdā es un vaļām netiksi bez rītušai laikā, kaut spārdies un šķārdies cik grīvi. Tā klētnieks iedams pēdējais darbiniekiem pakaļ iz istabas ārā un durvis aiz sevis aizvēdams.